Labdien! Jūs redzat savā priekšā plašu atskaņotāju, filmētu no augšpuses, un uz plašu atskaņotāju ir nokļuvusi varde. Vardei ir, lai labāk viņu ieraudzītu, vardei ir arī tāds neliela oranža lapiņa virsū uzlīmēta ar aptuveno masas centru. Jūsu uzdevums būs noskatoties šo video noteikt vairākus ar vardes rotāciju saistītus pamatlielumus. Tātad vardes rotācijas periodu, rotācijas frekvence, apgriezienu skaitu minūtē, viņas lineāro ātrumu un centrietes pātrinājumu. Varde joprojām pagaidām stāv uz vietas, bet pēc brīža viņa sāks arī savu kustību pa apli kopā ar plati. Mērījumu veikšanai jums ir pieejams hronometrs un hronometrs tā kā virs plašu atskaņotāju un labajā pusē jūs redzat arī mērlentu, ne, bet lineālu. Tie jums var palīdzēt veikt noteikts mērījums, ja nu nepieciešams. Nu ko? Laižam vaļā. Jūs varat veikt mērījumus vairākas reizes, un tas pat ir ieteicams veikt vairākas reizes, lai iegūtu to labāko rezultātu un pārliecību. Un tad, kad rezultāts ir iegūts, tad tos rezultātus lūdzu iesniedziet saitē, kas ir norādīta video aprakstā. Pēc tās iesniegšanas jūs redzēsiet arī rezultātus, ko citi ir iesnieguši. Bet nu pagaidām, tad neliela klusuma, lai jūs varat veikt mērījumus. Nu ko, ja nu nepaspējat veikt mērījumus, droši varat apturēt video vairākas reizes turp un atpakaļ patīt un veikt tik reizes, kamēr esat iegūši pārliecību, ka rezultāti ir ticami un tādi nu derīgi, un tad attiecīgi viņus publicējiet norādītajās saitē. Nu, lai veicas, pagaidām tas arī viss.